Sarakstu izloze šoreiz izpaliek bez tradicionālā laimes rata iegriešanas. Partiju pārstāvjiem kandidātu sarakstu iesniegšanas secībā jāizvēl kā plokšņu ar numuru. Izlozēto numuru partijas parasti izmanto sava saraksta daudzināšanai un atpazīstamības veidošanai. Turklāt numuru secībā tiek grupētas vēlēšanu zīmes, kuras izsniedz vēlētājiem. Un saraksta galgalī būs partijas saskaņa. Mēs apņemam par divām vietām un izmantosim Eiropa parlamenta vēlēšanas, lai ne tikai pierādītu, ka saskaņa ir dzīva un rīcības spējīga, bet arī ka platformu pašvaldību vēlēšanām. Otrais – numurs jaunajai konservatīvajai partijai, trešais – nacionālajai apvienībai, ceturtais – Latvija pirmajā vietā, piektais – Latvijas attīstībai. Sestais numurs vēlēšanās būs Centra partijai, bet septītais – apvienībai jaunlatvieši. Astotais numurs Eiropas parlamenta vēlēšanās – apvienotajam sarakstam, devītais – progresīvajiem. Patiesībā ir tikai viens skaits, kurš man patiešām apmierinātu, un tas būtu vismaz plus 50% vēlētāju aktivitāte šajās vēlēšanās. Man liekas, kurš saprot, cik svarīgi šobrīd ir Eiropai būt vienotai, pasargātai, es domāju, arī saprot, ir cik svarīgi arī vienkārši atnākt un nobalsot šajās vēlēšanās. Desmitais numurs vēlēšanās – tautas varas spēkam, ar 11. Numuru kandidē kustība par, 12. Suverēnā vara, bet 13. Sarakstam – tautas zeme valsts. Tautā zeme valsts nevērtē lielu nozīmi numuram, jo šis mums nav spriens, bet maratons. Ar 14. Numuru startais Zaļo un Zemnieku savienība, 15. Jaunā vienotība. Pieredze rāda, ka svarīgāk ir tie padarītie darbi. Vēlēšanu biļetenu sarakstā kā pēdējie ar 16. Numuru būs partijas stabilitātei. Eiropa parlamenta vēlēšanas notiks 8. Jūnijā un tajās par 9 deputātu mandātiem cīnīsies 16 politisko spēku saraksti. Madara Līcija, Tālavs Peršavicis, Latvijas televīzija.